Neinteresē politika, nesaredz tam jēgu, nav pieņemamu kandidātu vai nezin par ko balsot. Šīs ir tradicionālākās atbildes, vaicājot jauniešiem, kādēļ viņi neizmanto savas tiesības ļaut kādām partijām lemt par valstī notiekošo. Jaunieši nereti neizprot līdz galam tātad vēlēšanu nozīmīgumu un neizprot līdz galam, kā tie lēmumi, ko pēc tam ievēlētie politiķi, nu, tie lēmumi, kurus pieņem ievēlētie politiķi, ietekmē viņu ikdienas dzīvi. Ir jābūt kādai interesē par politiku, kas, protams, arī neizveidojas vienas dienas laikā, spēja norentēties dažādās partijās. Trešais iemesls, mums nav daudz tādu partiju, kas būtu īpaši domātas uz jauniešu auditoriju, un tās, kuras ir domātas uz jauniešu auditoriju, bieži vien šie jaunieši viņās ātri vien viļās. Daudziem jauniešiem nākamās 14. Saimas vēlēšanas, kas notiks oktobrī, būs pirmās viņu mūžā. Vairāk jaunie balsotāji RTV saka, nav nejausmas par ko vēlēt. Es nezināju, ka šogad notiek Saimas vēlēšanas, kas man ir jaunums, bet es noteikti tieši balsot, es uzskatu, ka tas ir mūsu pienākums. Vēsturā ļoti daudz mācīja par to, ka tā kā, tomēr tas kaut ko iespaido valstī un tas iespaido tā kā... kā var lietas iznākt, tad es domāju, ka vajadzētu aiziet. Es gan jau pirms vēlēšanām tikai paskatīšos, kas vispār notiek, kas ir aktuāls. Vairāk vajadzētu skolās par to runāt, jo jā, ir vēlēšanas, tas ir jūsu pilsoņu pienākums tur piedalīties, bet kas tur notiek, kādas ir tās lietas, kas tur darbojās un par kāpēc par to ir jābalso, tad tā nav. Arī studentu apvienībā un pētniecības centrā Providus uzskata līdzīgi. Lai panāktu jauniešu līdzdalību un izpratni par vēlēšanu nozīmi, svarīgi būtu jau skolas laikā parādīt, ka viņu viedoklim ir nozīme. Augstskola kontekstā droši vien, ka ne, jo tajā brīdī jau nedaudz par vēlu, jo nu, tās pamatvērtības un tas tā kaitā arī vēlēšana kultūra parasti tiek audzināts ģimenē. Un tad ģimene kopā ar skolu ir tie, kas veido mūsu skatījumu uz sabiedrisko dzīvi un vispār uz kopējo dzīvi kopumā. Bet šeit tas, kas būtu jādara, būtu vairāk jau skolu līmenī jāiesaista jaunieši, ne tikai tādā veidā, ka mēs viņus izglītojam par demokrātiju, bet viņus arī iesaistīt demokrātijas procesos. Tāpat tās arī jauniešiem pašiem mēģināt pieņemt lēmumus, tiksim, sabiedrība par atklātību dāvana, palīdz skolās ieviest līdzlības budžetēšanu, kad jaunieši paši lem, kādu veidu labiekārtojumu skolai ir vajadzīgi. Lai arī pašreizējās Saimas sasaukuma laikā spriests par dažādām tēmām, kas interesē arī jauniešus, kā arī lemts par pandēmijas ierobežojumiem, kas tieši skārs arī skolēnu un studentu intereses, Providus neuzskata, ka tas būtu iemesls augstākam jauniešu vēlētāju skaitam. Jāatzīst, ka līdz šim arī nav bijuši padziļināti pētījumi demogrāfiski analizējot, cik jaunieši ir aktīvi doties vēlēt. Santa Adamsone, Marks Ēķis, RTV.